Tā ir, kad sanāk, ka ielu pagāzēt nedrīkst un pabraukt ātri, tad šī ir lieliska iespēja atbraukt un pabraukt pa trasi, kur tu vari braukt ātri, cik gribi, cik ātri vien vari, teiksim tā. Un jā, gribas visu laiku braukt, kaut vai katru dienu varētu braukt. Un nu jā, interesanti, tā arī ir diezgan labs treniņš priekš asfalta, tā kā jā. Esmu pirmām kārtām noteikti pa darbdienām, nevis pa brīvdienām. Un var braukt ar ielas mašīnu nosacītu. Nu, ļoti teoretiski ielas mašīna, bet ar viņu var atbraukt līdz trasē vismaz. Un viņai nav obligāti dugas vajadzīgas. Un ātrumi nav ļoti lieli un var izbaudīt to, ka ir pareizi jābrauc, ātri jābrauc. Bet tas nav bīstams, salīdzinoši ar pilnīgi brīvu trasi. Kas ir kuram, nu, cik man jau vajadzētu arī pamakšķerēt, vai ne, bet tā... Nu, nē, nu, tā mašīna stāv, un tu ikdienā ej garām viņai visu laiku met acu virsū, un tu domā, ai, nu, tā vien rokas niez, vai ne, iekāp tiekšā un izgāst, vai ne, visu laiku tev tas iekal tek, un tas kārdinājums ir, un tad, nu, tad beidzot, tad tiec klāt, un tad forši, tad ir forši, tad ir nogurums, tad ir viss pilns komplekts. Mēs tur nobraucam laikam 4 vai 5 sapļus tajā vienā sesijā. Nu, nosacīt ir tāda diezgan liela piepūle. Ir sevišķi šeit braucot pa moto aple, diezgan, kā saka, triki. Un tur diezgan maz vajadzētu, lai nepareizi izbrauktu, un tad droši vien, kad visticamāk, kad tas pasākums beigtos. Tā ka slodzītē uz to smadzeņu podu ir pietiekami liela arī tajos nedaudzējos apļos, ko mēs nobraucam. Mini šosē ir tas kaifs, kad tā ir tāda liela komūna. Tev visi ir čomi, draugi. Neviens neliedz tev padomu par tehniskajām lietām, par riepām. Ir jau arī pagājušajā gadā taisīti tusiņi, kur savācās, piemēram, konkrētas klases, tur dalībnieki. Un tad, jā, nu tad aicināja pie sevis uz māju, tur pikniks, kaut kāds dārza pasākumus. Bet, nu, galvenais, protams, jau visi te trasē.